Mentiņa no Liepājas. Rīta agrumā pastaigāties Baskai takā, iekurt uguns, kuru klausīties vēja zvanu skaņās vai aktīvi darboties, izmantojot sporta inventāru. Šāda iespēja ir ikvienam Lejas Bēno iedzīvotājam Cenu pagastā. Te gan ar pašvaldības, gan pašu iedzīvotāju atbalstu labiekārtots dzīvojamās ēkas pagalms. Ja man, teiksim, man pašai, teiksim, apkārt viss sāk plaukt, tas liecina par mani. Ja cits redz, ka viņam apkārt sāk plaukt, tas liecina par viņu pašu, jo es jau tveru tā, ka cilvēks ir mikrokosmos, jā, makrokosmosam, un tas, kas ārā, viņš rāda, kāds tu pats esi. Un ja tu veries vaļā, vienkārši savādāk nevar būt, jo tas ir atspoguļojums apkārt, un to par vien kaut kas jauns un skaists. Kopīgās dzīves telpas labiekārtošana, sporta un kultūras tradīcijas saglabāšana un attīstība, kā arī iedzīvotāju interešu izglītības veicināšana izvirzītas kā konkursa galvenās prioritātes. Kā skaidro Ozolnieku novada pārvaldē, galvenais mērķis ir bijis pievērst pašu iedzīvotāju uzmanību novadā pilnveidojamām lietām, tādējādi uzņemoties līdzatbildību novada attīstībā. Cilvēkiem pašiem ir jāredz tās lietas, kas apkārt nav padarītas, kādi ir tie trūkumi. Viņiem pašiem jāredz tās lietas un jāmēģina pašiem iesaistīties un izdarīt. Jo kā jau liecina projekta konkursa nosaukums, es zinu, varu un daru. Tas nozīmē, ka viņiem ir pašam jāpaskatās, jāpadomā, ko pats var izdarīt. Līdz ar to ir veidojis tāda iedzīvotāja paša līdzatbildība par tiem sasniegtiem rezultātiem. Un tādā visa kopējā dzīves vidu mūsu Ozolnieku novadā tiek uzlabota. Par kopā būšanu un liederīgu izglītojošu laika pavadīšanu brīvā dabā gan skolotājiem, gan bērniem un to vecākiem domājas arī Ozolnieku skola. Tās teritorijā Bērzu birs ielokā tapusi zaļā klase. Ar vecāku un bērnu palīdzību labiekārtota Briedavas nojuma ar sēdvietām un galda spēlēm. Ideja par Briedavas nojumas iegādi radās vecāku padomas sēdēs, jo vecākiem likās, ka būtu ļoti jauki, ja bērni varētu vairāk laika pavadīt laukā, mācoties. Jo vecākiem likās, ka tā ir vienkārši brīnišķīga ideja, ja bērni kopā ar skolotājiem varēs pabūt ilgāk laukā. Skolēni ļoti ilgu laiku no visu mācību gadu pavada telpās. Droši vien, kad ir par maz ar sporta stundām, varbūt ar pāris mācību ekskursijām mācību gadu laikā un līdz ar to, kā Edīte jau minēja, arī klases stundas noteikti ir tās, kuras varētu pavadīt tad, kad ir piemērot laika apstākļi šeit ārā. Lielākā daļa iesniegto ideju saistītas ar teritorijas un vidas labiekārtošanu, kā arī interešu izglītības veicināšanu. Tāpēc īpaši tiek novērtēti pieteiktie kultūras un sporta pasākumi, tostarp svētku tradīciju saglabāšana. Pateicoties projekta finansējumam, šogad pirmoreiz novada atzīmēts Miķeļdienas pasākums Ozolnieku novada daudzbērnu ģimenēm. Šodien jau mēs daudz ko uzzinājām, kas ir Jumalā, jā, pa Jumi, jā, ka tas ir viss saistīts ar Miķeļu dienu, ka tā diena paliek vienāda nakti, jā, kad viss, ka tie ir rudens salgrieži ir. Un kādas dziesmas tiek dziedātas, jā, spēles spēlētas, kādas tradīcijas, ugunskura iekuršana, jā, maizes laušana, jā, graudu bēršana ar vēlējumiem, lai nākamajā gadā visiem veiktos. Statistika rāda, iedzīvotāju interese katru gadu turpina pieaugt, tāpēc pašvaldības atbalsta programmas tradīcija tiks turpināta arī nākamgad. Lai gan iesniegto projektu realizācija noslēgsies 15. oktobrī, novērtēt projektu pozitīvos piemērus un iesaistīties savas apkārtnes un vidas labiekārtošanā, iedzīvotāji ir aicināti jau šobrīd.